Sveicināti! Atrakstīja man uz e-pastu cilvēks no Igaunijas, ka viņam mājās pēkšņi pazuda siltums un izmeta siltumsūknes kļūdu H100. Paskatāmies instrukcijā, tas ir āra temperatūras sensors. Tāda problēma ar āra temperatūras sensors. Instrukcija, ko mums saka, ka jāvēršās pie dīlera. Tātad pie jebkuras problēmas īstenībā visā instrukcijā ir rakstīts, ka jāvēršās pie speciālista, bet speciālistu, lai dabūtu, tas tika viegli un ātri nesanāk, bet mājā vajadzīgs siltums. Āra gaisa temperatūras sensors atrodas šajā vietā, kā jūs redzat, pie āra bloka, lai viņu nomainītu vai konstatētu, vai viņai ir problēma. Protams, vajadzētu āra bloku izjaukt ārā, apstīties visus kontaktus un vēl visu pārējo. Bet es domāju, ka tas sensors nav nekas sarežģīts, tāpatās kā jebkura āra gaisa temperatūras sensors. Piemēram, šāds. Iegāju eBayā un paskatījos, kāds izskatās šīs āra gaisa temperatūras sensors. Redzam, $40, un te mēs varam redzēt, kāds tad viņš izskatās. Protams, ka varētu būt arī problēma ne tikai pašā sensorā, varētu būt problēma arī sistēmā iekšā. Tā ka varbūt tās ir iestatījumos un vēl kaut kur citur, kad šis nav tas vienīgais, kur tā problēma varētu būt. Bet, jebkurā gadījumā, varam sākt ar šo. Bet, kā es iepriekš teicu, meistaru nevienmēr uzreiz mēs varam dabūt, un kamēr mēs sagaidīsim, paies kaut kāds zināms laiks. Līdz ar to ir jārīkojas operatīvi, un viens no veidiem, kā to visu izdarīt, iestatīt siltumsūkni, lai māja sildītu ne no āra gaisa temperatūras sensora. Lai to izdarītu, mums ir jāieiet sistēmā, jāievada slepenā parole 5, 6, 7, 8, pēc tam jāieiet apakšpunktā 2.9 un jāiestāda regulēšana no izplūstošā ūdens. Tālāk es parādīšu, kādu temperatūru man ieiet grīdās patreiz uz doto brīdi. Tātad no siltumsūkņa aiziet temperatūra 35,3 grādi. Ārā temperatūra ir 0 grādi. Atgādināšu, ka man ir iekšējais termostats. Tad temperatūra regulējas no termometra iekšā. Un atpakaļ, kad siltums ir radots, siltumsūknī atgriežas 29,7 grādi. Tas ir gandrīz 6 grādi. Mājā man pastāvīgi ir 23 grādi. Tas arī ir viss. Ceru, ka šis video kādam noderēja. Visiem veselību, veiksmu līdz nākamajai reizei. Ātā!